Tieši šajās dienās no 2. Līdz 4. Augustam notiks vērienīgas militārās mācības Nameja vairogs. To galvenais uzdevums – sagatavoties rudenī gaidāmajām visaptvarošās valsts aizsardzības mācībām Namejs. Tā kā Nameja vairogs risināsies vairākos Latgales un Vidzemes novados, esam sazinājušies ar zemesardzes komandieri Kasparu Pudānu, lai par to uzzinātu vairāk. Labrīt! Labrīt! Mēs zinām, ka Namejs ir ļoti plašs, tiešām igadējs militāro mācību cikls, vairāk posmi, tur ir vingrinājumi tiperīdzena. Kas tad šo mācību epicentrā būs, ņemot vairāk, ka šis ir arī nedaudz atšķirīgs nosaukums Nameja vairogs, tad kādi ir uzdevumi šīm dienām? Šī tomēr ir sagatavošanās mācībām, kas sāksies nākamajā mēnesī lielās pašas mācības Namejs. Līdz ar to arī nosaukums varētu būt vairogs, kaut kas pirms mācībām. Šīs epizodes, ko mēs izspēlēsim šajās dienās, uzdevums tiešām ir vingrināt mūsu procedūras, mūsu komandu vadības nodrošinājuma procedūras starp dažādām vienībām, kuras varbūt ikdienā nedarbojas kopā, bet dažādas vienības, kas veiks vienotu uzdevumu minētojos vairākos novados. Tā būs gan kolonu pārvietošanās, kopīgu izveidotu kolonu pārvietošanās, patrulēšana pilsētās, tad arī civil-militāro sadarbību veicinot. Un tā būs sadarbība gan starp mūsu bruņoto spēku karavīriem, zemessargiem un arī sabiedroto spēku karavīriem, kas šobrīd ir izvietot Latvijā. Tāda dažādas vairāk teikšu tiešām komandu vadības un nodrošinājuma pārbaudes elementi ir iesaistīti šajā vingrinājumā. Patrulēšana pilsētās, tas nozīmē, ka iedzīvotāji visticamāk nevarēs nepamanīt šīs mācības. Atsevišķos posmos ir koordinēti saskaņots, kur tādas elementi tiks izspēlēti. Iedzīvotājiem noteikti šajās dienās būs ievērojama gan militārās tehnikas pārvietošanās pa koplietošanas ceļiem un dažās apdzīvotās vietās, gan iespējams atkarībā no laika apstākļiem, protams, iespējams arī gaisa kuģa pārvietošanās Latvijas teritorijā. Cik ir tas kvantitatīvais apjoms, cik ir iesaistīts šoreiz? Es pieļauju, ka, kā jūs teicāt, tā ir sagatavošanās vēl īstajām lielajām mācībām, kas arī jau diezgan drīz sekos, tas skaits varbūt nav tik būtisks vai tomēr? Es teiktu, ir būtisks, bet vairāk netik daudz tieši pašu zemesargu karavīru skaita ziņā, bet vienība. Jo tās būs gan vairākas zemesardzes vienības bataljonu, kur iesaistīt sauzemes spēku, mehanizētā brigāde, gaisa spēki, militārā policija un nodrošinājuma pavēlniecība. Vairāk tātad daudz dažādas vienības, jo, kā es teicu, tas būs treniņš tieši vienību komandieriem, līderiem, kuri saprot, ka viņu procedūras, viņu sakaru līdzekļi ir spējīgi runāt vienam ar otru, kas varbūt ikdienā ir citas vienības komandieris. Tātad netik būtiski daudz pašu kaujinieku. Paldies par aktuālo informāciju. Noteikti arī atgādināsim iedzīvotājiem kārtējo reizi par to, ka satraukumam redzot karavīrus nav pamata un, protams, arī aicinājums izturēties ar izpratni pret mācībām, kas norisinās, lai stiprinātu Latvijas drošību. Visaptvarošai aizsardzībai un mācībām Namejs gatavojoties. Paldies par sarunu, tik tālu zemesardzes komandierim.